LED atlaides ir jauns LED apgaismojuma veikals Rīgā, kas piedāvā kvalitatīvu LED apgaismojumu par zemākajām cenām Latvijā. LED atlaides piedāvā visa veida LED apgaismojumu. Ražošanas telpām, noliktavām, autoservisiem, birojiem, mājsaimniecībām un āra apgaismojumu. Piedāvājumā ir dažādi veidi LED spuldzes, paneļi, LED lentes, prožektori, spoguļu apgaismojums, ielu laternas, 12 voltu gaismekļa automašīnām un traktoriem, kā arī augsta laiduma gaismekļi, kas paredzēti telpām ar griestu augstumu no 6 līdz 12 metriem. LED atlaides klienti ir tādi uzņēmumi kā Ezerkauliņi, Knauf, Tolmets, Ramirent, Rīgas būvservis un citi. Viens no lielākajiem LED apgaismojuma projektiem ir Rīgas domes ēkas izgaismošana Baltijas ceļam 30. Pēc klientu pieprasījuma ir atvērts LED apgaismojuma veikals Rīgā Pļauniekos, Meirānu ielā 5. LED atlaides veikalā LED gaismekļi tiek piedāvāti par vairumtirdzniecības cenām. Piemēram, 10 vatu LED spuldzīte ar 5 gadu garantiju maksā tikai 99 centus. LED prožektoriem cenas ir sākot no €99. Viens no jaunākajiem produktiem ir dimmējams plafonveida gaismeklis ar pulti, kas maina gaismas krāsu no siltas uz vēsu. No jaunumiem var pieminēt arī āra solāros gaismekļus ar kustību sensoru, kuriem nav nepieciešams elektrības pieslēgums, jo dienas laikā tie uzlādējas no gaismas. LED atlaides bez maksas piedāvā uzņēmumiem izstrādāt LED apgaismojuma projektus, lai klientiem palīdzētu rast piemērotāko risinājumu LED apgaismojuma iegādei un elektroenerģijas ekonomijai. Jautājumu gadījumā ledatlaides.lv labprāt sniegs jums informāciju pa telefonu, ja jums būs radušies kādi jautājumi par LED apgaismojumu. LED atlaides nodrošina ātru bezmaksas piegādi ar kurjeru visā Latvijā visiem pasūtījumiem no 29 eiro. Esat laipni gaidīti jaunajā veikalā Rīgā, Pļauniekos, Meirānu ielā 5. Vai izmantojiet mājaslapu ledatlaides.lv, lai pasūtītu preces internetā.